Re! Viss ēters ir te! Audiovizuālās instalācijas Gaisma tumsā autora idejas mērķis ir atdzīvināt botānisko dārzu gada tumšākajā un augstākajā laikā. Tagad ik vakar tas uzplaukst spilgtā un neparastā krāšņumā. Šis te notikums ir tāds tā kā vienots, tāds vienots objekts, pasākums. Tātad pastaigu taka, kurā vienkārši ir kaut kādi elementi uzmanību piesaistoši. Kas vai nu tur pārsteidz vai kaut kā ieinteresē vai, nezinu, rada kaut kādu prieku. Instalācija mākslinieki ietvesmojušies no kādreizējā botāniskā dārza dibinātāja un pirmā direktora Nikolaja Maltas dzejas rindām. Pilsētu es skatu, it kā redzētu to pirmo reizi. Lai arī varētu šķist, ka botāniskais dārzs burtiski slīgs dažādu lampiņu jūrā, idejas autora apgalvo, ka pasākums ir gan ekonomisks. Šeit ir galvenokārt LED gaismekļi, ja, lielāki, mazāki, bet viņi visi ir ļoti ekonomiski. Un tas ir arī bija nosacījums, un principā arī nosacījums, lai vispār kaut ko tādu varētu dabūt gatavu. Palma māja pulsē tajā mītošo augu dzīvības ritmā. Savukārt Volšmita ledus pagrabā eksponēti ledū iesaluši vēsturisku notikumu priekšmeti. Bet kādreizējā Latvijas universitātes izmēģinājuma laboratorijā, ko dēvē par žurkumāju, sarīkota jautra ballīte. Skaisti! Interesanti kaut kas citādāks. Var pastaigāties arī augstumā. Netraucē. How did you like it? It's incredible. Skaisti. Neticami. Skaisti. Kas jums vislabāk patīk? Kas jums ieinteresē? Vislabāk, laikam tā žurkumāja bija riktīgi smieklīgi likās. Un alpojošais. Alpojošā ēka, tas bija ļoti interesanti. Dārzā lido spoki, uz kokiem atdzīvojušies cilvēku acī parasti neredzami kukaiņi, var iepazīt arī dabā vairs nesastopamus augus. Es dzīvoju tāpat netālu un apnācu līdz saviem viesiem. Parādīt šo brīnišķīgo gaismas, mākslas, vārdu savienojumu, teiksim tā. Šeit jūs esat un redzat skalbes ziediņu. Izstaigājot teju 3000 soļus garo taku, pārspriest redzēto pie karststējas var kādreizējā gurķu siltumnīcā. Piedzīvot īstu ziemas brīnumu, visi aicināti Rīgas botāniskajā dārzā vēl līdz 31. janvārim. Līga Gaigala un Artēmijs Kočerjans, Latvijas televīzija.